Šīs dienas lasījums ir no apustuļa darba grāmatas 4. nodaļas. Nākamajā dienā Jeruzalemē sapulcējās viņu vadoņi, vecajie un rakstu mācītāji, augstais priesteris Hannas un arī Kajaf, Jānis, Aleksandrs un citi, kas bija no virspriesteru dzimtas. Un nostādījuši abus apustuļus vidū, tie sāka tos iztaujāt. Kādā spēkā un kā vārdā jūs to esat darījuši? Tad Pēteris, svētā gara pārņemts, tiem sacīja, tautas vadoņi un vecajiem, ja mums šodien ir jāatbild par labu darbu pie slima cilvēka, kā viņš kļuva vesels, tad lai jums un visai Izraēla tautai ir zināms, ka nācerieša Jēzus Kristus vārdā, kuru jūs piesitāt krustā un kuru Dievs uzmodināja no mirušajiem, šis cilvēks stāv vesels jūsu priekšā. Šis ir akmens, ko jūs nama cēlā esat atmetuši, bet tas ir kļuvis par stūrakmeni. Un nav pestīšanas nevienā citā, nedz arī cits vārds zem debesu cilvēkiem ir dots, kurā mums būtu lemta pestīšana. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Pirms mirkļa dzirdētajos vārdos no apustuļu darbu grāmatas. Mūsu priekšā ir vienlaikus pratināšanas protokols. Un vienlaikus viens no pirmajiem kristīgajiem sprediķiem. Apustuļi Pēteris un Jānis pirms kāda brīža ir izdziedinājuši kādu cilvēku, ko viņi satiek ceļā, dodoties uz templi. Viņi ierauga šo cilvēku bezpalīdzīgu tur guļam ar ubaga tarbu. Un no šī bezpalīdzīgā ubaga tempļa vārtos viņi to ir pārvērtuši par pilnvērtīgu cilvēku, par sabiedrības locekli. Un kā jau tas bieži vien dzīvē mēdz notikt, tad, kad kaut kas tāds ir atgadījies, nebūt ne visi ir tūdaļ sajūsmināti un apmierināti ar to, kas ir noticis. Tas ir tāds skumšs fakts, ko ir vērts atgādināt sev, ka dzīvē bieži tā notiek, cilvēki nemīl redzēt lielas pozitīvas pārmaiņas citu cilvēku dzīvēs. Jo kā likums, mēs jau saprotam, tas nozīmē, ka mēs tādā veidā dodam kādam iespēju un līdz ar to varbūt samazinam vai apdraudam savas iespējas. Jā, katrā ziņā abi divi apustuļi notiek vesti tiesas priekšā un sākas iztaujāšana un apstākļu noskaidrošana. Kā spēkā jūs to darījāt? Kā vārdā jūs to darījāt? Kāpēc jūs to darījāt? Kas jums ļāva kaut ko tādu darīt? Un atbildot uz šiem jautājumiem, mēs dzirdam dažus teikumus, kurus saka apustuls Pēteris. Un šī viņa atbilde vai uzruna tiek raksturota ar vārdiem, ka viņš ir runājis svētā gara pārņemts. Nu, tādā Dieva vadībā mēs varētu sacīt. Un mums jāatceras, ka Bībeles izpratnē svētā gara klātbūtne nozīmē ne tikai gudrību, ka tu zini, ko teikt un kā, bet tur vienmēr nāk līdzi vēl arī dedzība un pārliecība. Kaut kas tāds, ko nevieni vārdi nevar pateikt, ko tu vari vien nolasīt otrā cilvēkā. Pēteris runā drosmīgi un no pilnas sirds un saka dažos teikumos būtiskāko, kas top, kā jau to sacīja,
par vienu no pirmajiem mums zināmajiem, jā, varētu saukt to par sprediķi. Pirmais zināmais sprediķis. Un, starp citu, tieši tāpēc apostuļu darbu grāmata vispār mums ir tik svarīga un interesanta, ka tā ik pa brīdim ļauj mums ieklausīties tajā, kā tad šie pirmie Kristus mācekļi, tad, kad viņi sastapās ar dažādām situācijām un cilvēkiem, kas neko par Jēzu īsti nezin, kā viņi par to runāja. Jo tas mums palīdz saprast, kas tad bija tā galvenā vēsts, ko toreiz apustuļi nesa pasaulē. Ko tad vēstī šie Pētera vārdi? Nu, viņa domu mēs varētu mēģināt pārstāstīt mazliet citiem vārdiem. Viņš saka apmēram tā. Viņš saka, jūs mums jautājat, kāpēc, kā vārdā, kādā autoritātē, kāpēc mēs esam palīdzējuši šiem cilvēkam. Tad mēs jums atbildēsim. Mēs esam viņam palīdzējuši un esam darījuši viņu veselu par vienu no mums. Nevis tāpēc, ka viņš to būtu pelnījis, arī ne tāpēc, ka mēs būtu kaut kādi īpaši cilvēki ar īpašām spējām apveltīt. Bet mēs to esam paveikuši tāpēc, ka mēs ticam un apliecinam Jēzus nāceriešu dzīvi un viņa mācību. Viņa vārdā mēs esam rīkojušies. Jā, pārkāpjot pieņemtās robežas, atļautās normas. Un ziniet, mēs to esam darījuši tāpēc, ka arī Jēzus pats tika cilvēku atmests un nogalināts. Un tomēr Dievs viņu ir augšām cēlis. Šo visu cilvēku atmesto Dievs ir paaugstinājis pie savas labās rokas un nolicis par mērauklu visam, par kungu, pār visiem kungiem. Šis Kristus tika atmests kā nederīgs un aplams, bet patiesībā viņš ir kļuvis par Dieva valstības, citādas dzīves un pasaules uztveres stūrakmeni. Un viņš ir tas vienīgais, kas mums ir iemācījis citādu dzīves uztveri, un tāpēc vienīgi viņā, mums ir dota pestīšana, glābšana no vecās, nāvēju un vientulībai nolemtās dzīves, atveroties kaut kam jaunam, dzīvei kopībā, ko mēs dēvējam par Dievu valstī. Nu, apmēram tāds ir Pētera vēstījums. Un ja mēs ieklausamies šajos vārdos, tie patiešām mums atklāja kristietības būtību, ja tādrīkst teikt. Un to ir vienmēr vērts paturēt skaidra apziņā, jo šeit atklājas kāds ļoti praktisks un izcili svarīgs garīgs princips. Ja mēs to palaižam garām, mēs savu ticību viegli varam noreducēt vai nu līdz nekam nederīgai moralizēšanai, kas spēja radīt vienīgi vainas sajūtu un kalpot par iemeslu tam, lai mēs citu atraidītu un nosodītu. Vai arī mēs varam pārvērst savu ticību par tādu egoistisku sevis pilnveidošanas mācību, kur mēs tur tā to vien daram, kā rūpējamies par savu psiholoģisko komfortu un interesantām jaunām pieredzēm un sajūtām. Tas viss, protams, ir interesanti un vērtīgi. Bet būtība ir mazlietiņ cita. Tas, ko patiešām tikai Kristus, tikai stāsts par viņu tā pa īstam, ir spējīgs mums iemācīt. Ir atbilde uz jautājumu, kā mēs, dažādie cilvēki, spējam dzīvot kopā. Un pats galvenais, kā mēs spējam savā dzīvē piedzīvot nevis to vienkāršo ārējo virspusējo, bet to dziļo būtisko pārmaiņu, ka patiešām mēs kļūstam par cilvēkiem, kas pasauli uztveram savādā. Stāsts, citiem vārdiem sakot, ir par debesu valstības principiem,
par dzīvi kopā ar citiem. Un redziet, tad, kad mēs par to runājam, stāsts tiešām nav par morāli, par jābūtību vai vēl jau vairāk par psiholoģisko komfortu. Jo dzīvot kopā ar to, kas ir citādāks nekā tu, droši vien nekad nebūs tā līdz galam komfortabli un patīka. Jo tas, kas ir citāds, vienmēr tevi arī mazliet izaicina, bieži vien sadusmo, varbūt apgrūtina. Un tomēr manis pieminētais īpaši svarīgais garīgais princips ir šis viens, ka tieši tad, kad to, ko tu nesaproti, to, ko tu nepazīsti, to, kas tev liekas dīvains, tu nevis atmet, nostum malā, aizmirsti, vai varbūt piesit krustā, ja viņš tev pārāk traucē. Bet to, ko tu līdz šim nesaproti un nepazīsti, tu mēģini un cīnies ar to tik ilgi, kamēr tu mēģini viņu saprast un atklāt un iepazīt. Ja tu mēģini to nevis nostumt malā, bet iepazīt, tu esi gudrs cilvēks. Tu esi sapratis svarīgāko principu, kas ir jebkuras nākotnes un patiesas pārmaiņas ķīla. Jo, redziet, nav nekā vienkāršāk, kā dzīvot ar to, kas ir. Esošais ir mūsu rokā. Tas, ko mēs saprotam, to mēs saprotam. Nu, to, ko mēs nesaprotam, nu, lai nu tas paliek. Bet tas nozīmē, ka mēs labprātīgi gribam palikt pie tā, kas mums ir. Taču, ja mēs gribam iet uz priekšu, ja mēs tiešām gribam augt, tad mums ir jāsaprot, ka mūsu nākotne, kā reizi ir tā rokās, ja tā drīkst teikt, ko mēs vēl nepazīstam un vēl nesaprotam. Jo tikai iepazinuši vēl neiepazīto, mēs kļūstam gudrāki, plašāki, dziļāki cilvēki. Un pirmajiem apustuļiem šajā gadījumā Pēterim un Jānim, tas visspilgtākais piemērs, kur tas ir noticis, ir neviens cits kā pats Kristus. Viņiem Jēzus vārds, šis vārds Jēzus, ir kļuvis par visa nepazīstamā, atstumtā un vienlaikus patiesā un svarīgā apzīmēju. Jo gan Pēters, gan Jānis to bija personiski pieredzējuši, kā viņi ir novērsušies no tā, kas beigās ir izrādījies tik bezgalu svarīgs. Līdz ar to stāsts par Jēzu, šiem apustuļiem ir kļuvis par tādu kā piekļuves kodu vai paroli, ar kuru tu vari piekļūt tam, ko līdz šim tu nesaprati, kas līdz šim tev nebija pieejams. Ko tu beidzot sāc piedzīvot. Jēzus ir vārds, kas nemitīgi mums atgādina, ka mēs tā deram, mēs atstumjam to, kas mums ir vairāk vajadzīgs, un pieķeramies tam, kas jau sen pieder pagātnē. Ja vien mēs tā nedarītu, ja mēs ieklausītos kā reize tajā, ko mēs gribam atstumt, mēs kļūtu bagāti. Un spēcīgi. Un lūk, tas ir, ko apustuļi saka. Jūs gribat zināt, kāpēc mēs darījām to, ko mēs darījām. Tas bija tāpēc, ka mēs pazīstam Jēzu. Tāpēc, ka mēs atcerējāmies par viņu. Un tas mums lika nevis vienkārši iemest kārtējo artavu ubaga traukā, palīdzot viņam izdzīvot, kā mēs skaisti sakam, bet realitātē palīdzot viņam palikt tur, kur viņš ir. Bet tas, ka mēs zinām Jēzu un pazīstam viņu, mums lika uzrunāt šo cilvēku un teikt viņam, celies augšā, staigā, dzīvo. Un mēs zinām, ka Jēzus mums to mācīja, ka tad, kad mēs vienkārši iemetam kādu nelielu grasi
otra traukā mēs vairāk rūpējamies par savu pašsajūtu, ka mēs jūtamies labi cilvēki un esam pasargājuši sevi no sajūtas, ka arī tas nabaks kādā brīdī aiz dusmām nāks mums ar varu kaut ko atņemt. Bet tad, ja mēs apstājamies, ja mēs ieskatamies otram cilvēkam acīs un iedodam viņam vērtības sajūtu un sakam, celies, tu arī esi viens no mums. Tas ir tas brīdis, kad mēs patiešām rūpējamies par otru, varbūt dažkārt pat uz savu rēķinu. Jēzus rādītais piemērs ir tas, kas Pēterim un Jānim ir iemācījis, kā šādus brīnumus ir iespējams paveikt. Un tas, ko viņi ir piedzīvojuši kopā ar Jēzu, ir viņiem iemācījis šo vienkāršo patiesību, kas reizē ir tik eleganta un reizē tik dziļa, ka mums ir divi veidi, kā mēs varam eksistēt un dzīvot. Viens veids ir, ka mēs stingri paliekam pie principa, ka katrs ir aicināts parūpēties par sevi. Rūpējies par sevi. Un, ja mēs tā konsekventi dzīvojam, tad mums jāsaprot, kas notiek ir, mēs paliekam aizvien vairāk vieni paši, jo mēs un mūsu intereses nonāk pretrunā visiem tiem, 7 miljardiem cilvēku, kas arī grib savas intereses un tikai savas intereses realizēt. Es esmu viens pret visu pasauli. Katrs domā par sevi. Bet tā otra iespēja ir dīvainā kārtā sākt ar to, ka es mēģinu rūpēties par citiem. Liekas, es atsakos no savām pretenzijām uz laimi un izdošanos, ja es rūpēšos nevis par sevi, bet par citiem. Taču tā ir ilūzija. Jo tanī brīdī, kad es pastiepu roku pretī tiem, kas ir man tuvākie, tiem, ar kuriem es ikdienā sastopos, es piedzīvoju neparastu lietu. Es piedzīvoju, ka es rūpējos par tiem, kas ir man līdzās. Tā patiešām ir. Un kaut ko mazliet varbūt varu viņiem palīdzēt. Bet pārsteidzošā kārtā man apkārt nu ir 7 miljardi palīgu, kuri rūpējas par to, lai es būtu laimīgs. Protams, jūs teiksiet, nu, mācītā, tā jau nekad nenotiek, tā jau dzīvē nav. Un es piekrītu, ka pagaidām tā nav īstenība, jo mēs nedzīvojam Dievu valstībā. Bet svarīgi ir saprast šo lielo principu, ko Jēzus saka. Ja tu domā tikai par sevi un katrs tikai par sevi, mēs esam kā vientuļas salas un katrs mēģina nokost no otra dzīves lielāku gabalu. Bet ja mēs varētu izmainīt savu domāšanu, ja mēs patiešām varētu uzdrošināties pārspēt līdzinējo domāšanu, mēs piedzīvot, ka mēs visi kopā spējam izdarīt neaptverami lielas un varenas lietas. Un jūs jautāsiet, kā mēs varam pāriet no viena domāšanas veida otrā. No tā, ka mēs domājam tikai par sevi pretī tam, ka mēs citus aicinam līdzi. Un apostols Pēters mums sniedz atbildi. Viņš saka, tas notiek Jēzus vārdā. Un sapratīsim pareizi, nav runa par maģisku formulu. Bet ir runa par to, ka mēs paliekam Jēzus dzīves, viņa mācības un viņa piemēra tuvumā tik ilgi, kamēr mēs tam noticam. Vai vēl precīzāk, kamēr Kristus domāšana un piemērs iesūcas, ja tā drīkst sacīt mūsu sirdīs, viņa gaisma atspīd mūsu domās un darbos, un viņa gars sāk valdīt pār mūsu motīviem, un viņa smarža kļūst jūtama arī mūsu tūmā. Mēs esam tik ilgi kopā ar viņu, kamēr viņa dāsnums iededzina arī mūsos
šo drosmi būt dāsniem. Un pēc īsa mirkļa mēs sākam plūkt augļus. Pavisam neparastus, pavisam īpašus, svētā gara augļus. Un tēt es saku, lūk, tāpēc mēs viņu dziedinājām. Mēs nevarējām savādāk. Mēs redzējām cilvēku, kurš ir nelaimīgs. Un mēs zinājām, ko Jēzus mums ir iemācījis. Ja mēs gribam būt laimīgi, mums ir jāpastiep roka un jāpalīdz viņam. Mēs nevarējām vienaldzīgi paiet garām. Un mēs to darījām Kristus dēļ, viņa vārdā, viņa spēkā. Un lai kā kādam tas liktos aplami un nepareizi, mēs nevaram savādāk. Jo mēs zinām vienu, ka mūsu dabiskā sajūta un domāšana liek mums atstumt un sist krustā, bet Dieva valstība sākas ar to brīdi, kad Dievs mūsu atstumtos un mūsu krustā sistos un ignorētos pamodina. Nevis kā mūsu soļus, bet kā mūsu draugus. Debesu valstība sākas tanī brīdī, kad mūsu atstumtie, nodotie, pamestie un noliektie cilvēki pēc savas augšām celšanās apsēžās pie viena galda ar mums. Un mēs sākam ieklausīties tajos, ko mēs esam gribējuši apklusināt. Un pārsteigumā mēs atklājam, ka tāpat tiešām ir taisnība. Ka cilvēki var nebūt mūsu ienaidnieki, bet būt mūsu draugi. Un tas ir atkarīgs ne tikai no viņu rīcības, bet daudz vairāk no mūsu attieksmes pret viņiem, arī pret Dievu un mums pašiem. Jā, Pēters un Jānis drosmīgi apliecināja šī lieldienu laika galveno atklāsmi. Dieva spriedumi atšķiras no mūsu spriedumiem. Kristus ir ne tikai tur, kur mēs viņu gaidām, bet viņš ir arī tajos, kuros mēs viņu pat neceram ieraudzīt. Vēl vairāk. Kristus kāreiz ir visur tur, kur mēs uzlūkojam cilvēku kā cilvēku. Kā vērtīgu Dieva radītu, kā tādu, kuram Dievs grib dot lielu nākotni. Jūs saprotat, par ko es stāstu, nevis, ka Kristus nebūtu šajos cilvēkos, bet tad, kad mēs beidzot viņus uzlūkojam kā šādus cilvēkus, pēkšņi mēs redzam, jā, tas taču tiešām tā ir. Arī viņos ir Kristus. Dieva bērns. Kristus klātbūtne otrā cilvēkā nav jautājums par Dievu visu varenību vai visu esamību. Lai gan arī pat pēc loģikas Dievs ir visos. Bet tas ir jautājums par mūsu acīm un mūsu sirdīm. Par to, ar kādām acīm mēs viens uz otru skatāmies. Ir acis, kuras redz tikai konkurentus, ļaundarus, bīstamus cilvēkus, nicināmus un atstumjamus. Un ir acis, kas visur un visā saskata Kristu. Un ziniet, kas ir Kristus? Dieva iemiesotā klātbūtne. Visur saskatīt Dieva iemiesoto miesā nākušo klātbūtni. Ja mēs tā mācamies redzēt, mēs esam kļuvuši gudrāki, mīlošāki cilvēki. Un tāpēc tas lielais aicinājums, uz ko apustuļi mūs aicina, ir, ka tad, kad mēs savā dzīvē redzam slikto, mēģināsim atcerēties par Jēzu. Jā, jā, vēl arvien par viņu. Šis vārds, Jēzus, grib pacelt tavā atmiņā visu šos lielos notikumus un patiesības.
Un tas liks tev vēlreiz paskatīties uz savu dzīvi un visiem cilvēkiem tajā. Dziļāk, savādāk paskatīties. Un saprast, ka ļaunais ir īsts, bet arī labais ir visur klātesošs. Un es vēlreiz sacīšu, nav runa par to, ka mēs ļauno sauktu par labu. Ļaunais ir, bet tas nav vienīgais. Runa ir par to, ka ikvienā lietā un vēl jo vairāk ikvienā cilvēkā tu vari redzēt iemiesojušos Dieva klātbūtni. Jēzū tas bija vispārākajā veidā. Un, diemžēl, tieši viņš vispārākajā veidā tika atraidīts un tika piesists krustā, kaut bija Dieva dēls. Un to mēs mūžīgi esam aicināti atcerēties. Atcerēties šo vārdu Jēzus. Piesaukt to. Varbūt tas var kļūt par mūsu lūkšanas vārdu, ko mēs nemitīgi pie sevis atkārtojam, jo tādā veidā mēs panākam, ka tas ir vienmēr tuvumā, mūsu domās, mūsu vārdos un kritiskos brīžos. Tas tad var uzpeldēt mūsu apziņā. Un mēs varam apstāties. Apstāties centienos sist krustā, apstāties vēlmē paiet garām, apstāties vēlmē strīdēties vai pierādīt savu taisnību, vēlmē satriekt un iznīcināt, noraidīt, nosodīt, apstāties. Un no krustā sitēja, vai nodevēja, vai tādi, kas paiet garām, kļūt par kunga apustuli. Par to, kas apstājas, kas pastiep roku un palīdz piecelties. Par dziedinātāju, aizstāvi, patiesības draugu. Un ja vien Jēzus vārds tev būs tuvs, ja tas mājos tavā sirdī un tavās domās, tad viņa vārdā sāks notikt brīnumi. Viņa vārdā strīdi varēs apklust, naida mākoņi varēs pamazām izklīst, paralīzes un sastingumi atkāpsies un bezizejā atvērsies plaši vārti. Un tu beidzot atkal kārtējo reizi pārliecināsies, ka Jēzus nav tikai vārds, bet dzīve īstenība, kurš patiešām maina visu mūsu realitāti. Kā apustuls sacīja, mēs to darījām Jēzus vārdā, jo mēs jūtam un esam pārliecināti, ka nav jau neviena cita vārda, kas būtu vēl skaidrāks un spēcīgāks par šo. Un Jēzus vārdā ir apslēpta mūsu pestīšana, citādas dzīves iespēja. Atliek vien atcerēties šo vārdu, atcerēties to tagad un atcerēties to arī vēl pēc brīža.